Sveiki! Jaunajā grāmatā Iznireļi ir publicēts milzīgs apjoms. Visvisādu, interesantu, saistošu, smieklīgu un gluži vienkārši ņirdzīgu faktu par četriem progresīvo iznireļu sugas pārstāvjiem. Un patiesībā par visu šo progresīvo iznireļu sugu kopumā, kurā ir, ja ir tad divas ārkārtīgi raksturīgas lietas, šī suga nekad nepilda nevienu savu vēlētājiem doto solījumu, un šī suga nekad nav spējusi godīgā darbā nopelnīt naudu. Tā ir spējīga tikai un vienīgi mēģināt atņemt un sadalīt citu nopelnīto naudu. Tagad šī suga raujās uz Eiropa parlamenta vēlēšanām. Un smieklīgākais un arī raksturīgākais ir tas, ka pat šajā laikā viņa nespēja pildīt pat savus visneiedzīgākos un smieklīgākos solījumus. Varbūt vēl atcerēsieties, ka līdz 1. jūnija viņa solīja savākt 10 000 parakstus, un pēc tam Eiropa parlamenta vēlēšanu kandidāte Elina Pinto taisoties cāļu kostīmā peldēt pa kanālu. Vai kuģot, kas tur viņa nezina. Esat kaut ko tādu redzējuši? Savukārt Mātiņš Staķis, tas pats, kas ar kaunu un negodu izlidoja no Rīgas mēra amata, mantojumu atstājot tikai haosu, postu un stabiņus, solījās pēc šo 10 000 parakstu savākšanas doties dzirksteļojošā skrējienā vai braucienā pa Rīgu. Viņi nav spējīgi pildīt pat šādus vissmieklīgākos solījumus. Bet, nu pat viņi ir izplatījuši savējiem domāt informāciju, kas liecina, ka nu gan būs viens solījums, ko viņi varētu pildīt, proti par godu Eiropa parlamenta vēlēšanu noslēgumam, progresīvie iznireļi rīko speciālu Eiropa parlamenta vēlēšanu noslēguma ballīti, kas spriežot pēc apraksta, nedaudz nemaz varētu kļūt par pirmo Latvijas politiķu rīkoto sadomazo pasākumu ar ielūgtiem viesiem. Kas par to liecina? Ļoti vienkārši. Tātad bārā 1983, vagonu ielā 21 Rīgā, ieja no vagonu un ļoti raksturīgās Lienas ielas stūra. 8. jūnijā 2019. tiek rīkota šī ballīte, kurā tātad katram ieradušamies progresīvajam iznirelim un vienam viņa viesim tiks uzsaukts viens dzirkstošs dzēriens. Un acīm redzot, dzēriens nebūs nekāds parastais, jo īpašs norādījums, ja brīdinājums šajā te izsūtītajā ielūgumā ir šāds, citēšu precīzi. Šajā pasākumā vēlamies ieviest safe word policy, jeb drošības vārda izmantošanu. Ja pasākuma gaitā izjūti nevēlamu diskomfortu vai apdraudējumu, bet nevēlies publisku risināšanu, nekavējoties dodies pie bāra, apsarga vai organizatoriem un saki frāzi, vai jums ir krosāni. Un organizatori neuzkrītoši noskaidros un atrisinās situāciju. Līdz šim mums par drošības vārdu visjaukāk visu bija izstāstījušas grāmatiņas par greja, nescik tur tām pelēkajām nokrāsām. Kā redzams, progresīvie šīs grāmatiņas kopā ar savu vecvectētiņa Marksa mantojumu ir pietiekami labi izstudējuši un nu ņem vērā. Ar vārdu sakot, visi interesanti, kā redzams, tur nav nekādi ierobežojumi, ir laipni gaidīti, apmeklēt pirmo progresīvo sado mazo ballīti vagonu ielā 21. 8. jūnijā no 2019. Ir tikai viens mazs apstāklis, nianse. Kā jūs domājat, ja līdz šim progresīvie ir piekrāpuši visus savus vēlētājus ar visiem saviem solījumiem? Vai šis te sadomazo ballītes piesolījums būs pirmais, kur viņa solījumu pildīs? Visu labu!